Dēns Nitiš pie mums ir ciemos. Čau. Un Ilmārs Līgums sagatavojas veseli lērumu jautājumu. Reim, kur tu biji? Tad tu biji divus gongus Eiropā, tagad tikko biji kam Talsos, ja? Man liekas, ka man pašam jau viss ir sajūtis jau tā, ka... Kur Beļģija, tā, kur Kurzem? Nedaudz pa daudz. Zviedrijā pastrādāju ar RX Academy, tad pašam bija posms Beļģijā. Pagājušo trešdien atlidoju, ceturtdien jau Talsos jau bija jau testi ar, ar rally auto. Un, Ņemsim no svaigākā galā, ko tu varētu atcerēt, kur nav uzslaņojumi. Tad Talsu rallies, tu brauc Talsu rallijā. Ar ko brauc kā gāji? Es braucu Talsu rallijā no Neikšanas rally sporta komandas ar 10. Evolūciju un stūrmanis man bija Andris Malnieks. Te jau mašīnu tu pazini, tā nebija tāpat, ko tu to Džimhanu brauc? Jā, tāpat, ko Džimhanu, bet ne tāpat, ko pagājušajā gadā rallijā, bet tā. Man liekas, ka es baigo starpības ar viņām nejūtu, man bija tikai jākāpj un jāgārš. Pilsētā pēc tam runāju, ka tu esot tā kā esot, nu, ar tādu baigu nopietnu attieksmi, tur startēju šajā rallijā, nu tā nopietnu, un ka rezultāts... Nav smaidīs nemaz, ja? Tieši, jā, jā, es redzēju kaut kādu tādu bildu, bija baigi drūmais, es domāju, kas tad nu noticis, bet tā tiešām bija, ja, ka tā šoreiz tā nopietnāk paņēma to lietu. Nevarēju neiespringt. Bijām labi notestējušies, gājām ārā pēc pirmajiem četriem dopiem. Vienā dopā zaudēju kādam, otrā dopā kaut ko vinnēju. Tad sapratu, ka es tur neesmu tālu un sapratu, ka var cīnīties. Tad nāca pilsētas ātram posms, kurš man patika un ko es arī otrais absolūti nobraucu pirmajā reizē, otrajā reizē nedaudz švakāk. Un tad Emīls Blums dabūja 10 sekundes šodu. Pirms pēdējiem diviem ātram posmiem bija 4 sekundes aiz manis. Un Krievas sportis bija... vai Igauņu, neatceros, vairs septiņas man priekšā. Pēdējie divi ātrumposmi bija garākie, katrs pa 15 km, plien trešdaļu no rallija. Nu, protams, četras jaunas riepas, cīņa par trešo vietu. Bija jāiespringst. Nu, tā kā beidzās, kā viss kārtībā? Izdarīju, ko gribēju? Plānu izpildīju? Man liekas, ka es izdarīju. 0,15 sekundes līdz trešajai vietai man šķīra un paliku ceturtais. 9. Dopu uzvarēju absolūti savā klasē un atrāvos nedaudz no Blūma. Bija 5 sekundes jau starpā un Krievas sportis kaut kur atkrita. Tā kā ejot uz pēdējo ātrumposmu biju trešais. Pēdējo ātrumposmā, nezinu, nesavācos vai nesakoncentrējos, startā praktiski noslāpa, kur jau diezgan zaudēju, uz tam kaut kur mēģināju to atgūt. Izlica nelielas kļūdas, jo laikam, ka tas temps nebija tā kā mans tas drošais temps. Un reāli 5 sekundes zaudēju Emīlam un 0,15 pietrauk. Un tad, kad to ieraudzīju, tad es sapratu, ka nav īsti par ko priecāties. Klā, bet nu, cik ļoti atšķirās starts tādā rallijā piebrauc un brauc pa vienam un rallijkrosā? Tās darbības, kas tev jāizdara, lai sāktu braukt? Darbības rallijā stipri mazāk, un viss notiek stipri tuvāk startam. Un to, tur pulkstenī rāda, cik tev ir palicis līdz zaļajai gaismai. Rallijkrosā tādā ziņā mums stipri vairāk ir nezināmā. Tas zaļais iedegas, kad viņš grib. Un ir stipri vairāk, viss tur jāsaslēdz. Baigi savādāk. Un te reāli ir tā cīņa ar sevi. Ko tu esi uzrakstījis un noticēsi tam, noturēsi pilnu gāzi, nenoturēsi. Protams, stress ir mazāks, bet tikai tāpēc, ka tev jāspēj koncentrēties un uzklausīt to, ko tev saka. Tev nevar aizkrist širmis un tu pēkšņi kaut ko nedzirdēt. Nu, tad uzreiz ir krūmos. Nu, ko tad pārsēdzamies no bailīgiem kokiem, kas skrien pār ceļām uz, piemēram, Marklundu, kas brauc vajā tevi un mēģina tev tik garām? Tātad rallijkrosis, kā tev tur iet? Tu esi tagad jau no sezona, ne no gluži pusē, bet trešdaļai toču pāri. Jā, divi no pieciem posmiem aizvadītas. Pirmais pagaidām kofertējumā. Marklunds samazināja starpību nedaudz par diviem punktiem, laikam. Tā kā iet mums sīvi. Pēdējās... Kā jūs tā starpība var būt tāda? Es atvainojos, ka ja pirmajā posmā tu biji pirmais, viņš bija otrais, vai ne? Jā. Un tagad tu biji otrais. Viņš pirmais. A, kāpēc jums nav vienā punkta? Kvalifikācijas punkti. Tāpēc, ka pēc četrām kvalifikācijām dot jau uz kopvērtējumu punktus, un tad dot par pusfinālu punktus uz kopvērtējumu un arī par tad finālu. Tad tu tajās apakšiņās bija labāks? Nu, pēc četriem braucēniem bija labāks. Es esmu abus pusfinālus uzvarējis, viņš vienā palika otrais, un tad finālā viņš kaut ko atguva. Bet nu, Beļģijas sacensības bija tādas smagas, es viņus varētu raksturot par smagām, gan man, gan komandai.
sākot ar diviem apļiem nobrauktiem piekdienas treniņā, 12 apļu vietā. Problēmas, nezināšana, kas ir noticis mašīnai, mainīja visu, ko likās, ka ir jāmaina. Tad braucām Beļģijā uz mežu, jau praktiski jau tumsā un testējāmies. Un tas, man liekas, diezgan izsita mani no tāda līdzsvara. Pēc tam Raimunds vienkārši brauc ātrāk. Es tur pa sektoriem varēju salikt, lai būtu līdzīgi, bet stabilitāte un ātrums viņam bija. Nu, viņš arī vinnēja pēc četrām kvalifikācijām. Un pusfināls akal ir ar savu stāstu. Paņēmu startu, kaut gan sliktu, bet pēc pusotra apļa pazuda sajūgs. Vienkārši nav. Bet paveicās, ka man nebija tik stiprs pusfināls, un es ar visu to varēju uzvarēt. Un, nu, paliek fināls, ja? Paliek fināls. Kas tur notika? Tā mašīna tā noļurkājas, tas ir kaut kāds kosmos. Kas tur darījās ar to tačku? Nu, jā, es tādu nebija redzējis tādu kustību nevienai mašīnai nekad startā. Pēc pusfināla sapratu, ka nav sajūga. Uzreiz mehāniķiem par rāciju teica, ka knapi tur aizbrauc līdz boksiem. Tad sākās problēmas meklēšana. Samainīja galveno cilindrīti, tas nebija pie vainas. Skatījās pedālis vai kaut kur nav atskrūvējies vai kaut kas noticis, ka viņš vienkārši tur tā leperējās. Un beigās bija jāizdara izvēle, ka tas viss nebija pie vainas, tad bija vainu ejam uz finālu un ņem startu ar starteri, kur skaidrs ir, ka minimums viens punkts ir izpildīts vai iegūts pārbraucot pāri starta līniju. Aizsit vietu un tu dabūji pa to punktu. Jā, vienu punktu finālu. Pusfināla, fināla, tuši nav laika. Nu, tur bija, manuprāt, 35 minūtes. Un tad pieņēmām riskēt un cepuri nost mehāniķiem. Visu izdarīja nu, fenomenāli ātri. Un bija viens galvenais mehs, kas vadīja darbus, un viņam tas sanāca ideāli. Nomainījāt ātrumkārbu? Noņēma ātrumkārbu, nomainīja sajūgu. Iedos atrast tiem čekiem, varoties mašīnu remontēt. Nomainīja sajūgu, uzlika ātrumkārbu atpakaļ un aizbrauca uz startu. Man mehāniķis zināja, vienīgais, kam pietrūka laiks, bija, lai ieliktu puses vietā. Un tas nozīmē, viņa līdzi bija vismaz. Viņa bija līdzi, bet nebija iekšā tur, kur viņai vajadzēja būt. Jā. Un mēs bija klusībā cerējis, ka man no boksiem braucot līdz startam, viņa ieliks vietā. Neielica un tad sanāk, ka es starta finālā ņēmu ar 3,5, tāpēc arī tā par mašīna. Par ko tu nebija informēts? Par to es nebija informēts, bet es sapratu pēc riepu tīrīšanas, ka kaut kas nav. Ā, tu jau juti, ka nav labi jau uzsildot. Jā. Jo ja tu startā saprast, ka tev... Nu, tad būtu šoks diezgan liels, bet tagad zināju un ņēmu startu un samierinājos jau, ka nu, mēs esam finālā un ja kāds izstāsies, tad dabūšu vēl. Pirmajā aplī samierinājos jau, ka nu, labi, lai visi skrien. Braucu, protams, nepadevos un skatos, nekur neatrāvās viņu. Un tad kaut kā vienā pēc pirmo apļa tramplīnā nonāku zemē, braucu pa tiem mesīšiem. Liekas, ka viss kārtībā. Spotteris laikam bija redzējis, ka es uzliku tā braudzienu ātrāku aplieku no visiem. Viņš saka, man liekas, ka viss ir labi, mēs cīnāmies par uzvaru. Nākamajā aplī Raimunds nāk ārā no Džokera. Viss, nu, pēc četrām kvalifikācijām viņš bija ātrākais neķerams. Un arī iznāku priekšā. Es tā, nu labi, kurš tad vēl ir palicis? Ja tu jau esi bijis Džokerī, tad jau nav ko grenķēt. Kurš tad vēl ir palicis? Marklins. Nu labi, skatos, nu nav viņš tur pārāk tālu. Brauca, darīja visu, ko varēja un nu, tik pietrūka, lai apdzītu arī viņu, bet... Bet no apiņa laika tu uztaisīt tajā, ko, nu, finālā labāko? Jā, stabili, braucu visātrāk no visiem. Un nu, pēc tāda starta brīnums notika puses sielica vietā un izcīnīt otro uzvaru, otro vietu, tad man liekas, ka tā bija kā uzvara mums gan man, gan komandai. Nu, redzot tevi tajā finālā, tajā piektajā vietā, nu, neskatījās, ka kāds varētu kaut kādās derībās likt uz to, ka tu būs beigās otrais. Nu, tas vistījās, ka ir ļoti slikti. Es arī ne. Es nebūtu līdzis derībās. Ne, nu, ko esam noskatījuši? Alijā tādā tikām galā, tas nav gluši tavs žandrs. Paldies, ka nesalauz mašīnu, paldies, ka visu dienu bija redzams. Jā, bet no to vajadzētu skatītājiem pietikt. Tas bija galvenais uzdevums. Jā, tieši tā. Un rallycross iet. Un kā tev pašam tagad tas sajūta? Nav tā kā baigi priecīgāk braukt, nekā ir tā nasta, ka pasaules čempionāts tev nevajag salauzt mašīnu, tev jābūt baigam rezultātam. Kā tu jūties? Nu, ir esmu brīvāks, atbrīvotāks un ir tā pārliecība iekšā atgriezusies, ka es varu cīnīties par uzvaru, kas man patīk.
nav tā doma, ka es braucu uz starta un es jau zinu, ka tur kāds brauks ātrāk. Tā kā tagad es, man liekas, ka ieguldu stipri vairāk darba, lai atrastu to pēdējās divas desmitdaļas un reāli pacīnītos par uzvaru. Un man vairs nav 12 posmi gadā jāstāsta, kāpēc vai kas notika un kāpēc es neesmu finālā vai kāpēc es neesmu pusfinālā vai nu, kaut kas tāds. Tā kā... Nu, gal galā tu jau vari pēc braucieniem salīdzināt laikus, jo nu, tomēr sacensības notiek pasaulē un Eiropā vienā trasē. Un tad jau, jā, saka, tavs, tu jau labais aplēks, kurš viņš būtu salīdzinājumā ar citiem ceļiem. Tas interesanti, bet... Nepaskatījies? Nu, neskatījos. Barcelonā bija ļoti līdzīgi, dažās braucienos pat bija labāk. Par ko bija izbrīnīts, un nu, Beļģijā brauca viņi nedaudz ātrāk. Bet tāpat tur ir starts, tur ir cīņa un citi laikapstākļi un citi trases segums. Nu, var salīdzināt to tendenci, bet varbūt ne konkrēti. Ja tik tā tieši nevar to mērīt, ka es ar šito laiku būtu bijis arī finālā pasaulē. Nē, tā var likt, bet zin kā, tur vienam ir vieni blakus faktori, otri. Ja tos neņem, tad laiku pavisam noteikti var ņemt un skatīties, un sektorus var pētīt un visu darīt. Nu, ko esam noskaidrojuši? Vienīgi es tev beigās gribētu nomierināt, ka īstenībā skatītājs vidējais, viņš apmēram zina, kas ir Nitiš. Un ja viņš ierauga, ka Nitiš jūs piedestā, viņam ir diezgan vienalga, viņš Eiropā vai pasaulē. Man ar tā liekas, man arī man ar patīk tur būt, paņemt šampīti, paņemt kausiņu un izbaudīt momentu.